Nu kas tas ipalos pa prieku? Tāpēc ja viņš patīk, jā, un tāpēc viņš drīkst dzēt tikai limonādu. Botāri, ja tu gribi. Limonādu. Nosgaut limonādu, ties, no ties, cilvēks. Kas tev viss šok dzēt? Šoķi, krīt iekšā. Kas ir, ej, džustais biceps? Kas ir tev mazais alkoholiķi? Viņš vienkārši putra izdrāvās, nu viņš redz. Karstā putrā! Ej, žvecenis sūt no Liepājas! Aizpuc džekiem, ej, žvecenis maksā visiem! Paņēm ēķi rūpārā, rekiņām uz sejas ir prīšķiks ķīmīnā kārši. Eģi! Vot, cik kaut kā! Vot, transmisīvas slimības kaut kā. Te jau atāk tā. Man cilvēku kā ar pieredzi, es to varu teikt, ka viņš ir slims, slims ar visām iespējām ar šitām dalībnieks.
Svars par dievam ir tiek ieskaidīts. Vietas komis. Sadarcības smilknē 195 kg bija rezultāti. Tālāk mēs sveicam.